21. jūnijā Talsu novada domes sēdē deputāti lēma ņemt aizdevumu valsts kasē, lai īstenotu pie Talsu otrās vidusskolas esošo divu stadionu rekonstrukcijas. Tuvāko nedēļu laikā plānots, ka darbi tiks uzsākti, lai jau jaunajā mācību gadā skolēni varētu sportot jaunos stadionos. Ar atraktīvu un sportisku izkustēšanos 2. Jūnijā tika parakstīti līgumi par divu sporta stadionu pārbūvi – Kārļa Mīlenbaha ielā 21 un 34, kas atrodas pie Talsu otrās vidusskolas. Jau pagājušajā gadā tika izstrādāta koncepcija un projekts, kas paredz vieglatlētikas stadiona un futbola laukuma pārbūvi. Stadiona pārbūves un stāvlaukuma atjaunošanas darbus veiks uzņēmums SIA Talce. Stadion tik tādā nopietnā mēs tādas nav vēl būvējuši, bet mums ir apakšuzņēmēji, kas ar elektrībām, lietsūdēm, videokamerām izbūvēs. Un tā kā jau kopīgi paveiksim. Vieglatlētikas stadionu paredzēts izveidot vecā sporta laukuma vietā, savukārt futbola laukumu uz Talsu otrās vidusskolas stadiona. Mākslīgo futbola laukuma segumu Talsu novada pašvaldība no Latvijas futbola federācijas saņēma bez maksas, taču vispirms nepieciešama laukuma pamatnes izveide, apgaismojuma un nožogojuma izveide. Kā arī pie futbola laukuma tiks pārvietoti abi volejbola laukumi. Šo visu kopā veica nevis viens cilvēks, bet komanda, un principā es gribētu pateikties gan pašvaldībā strādājušiem cilvēkiem, kuri ļoti, ļoti ātri palīdzēja sakārtot tos jautājumus, kas būtu jāsakārto saistībā ar šiem projektiem. Sportskolas direktors Kaspars Sakniņš, kas iesaistījās konkrēti šo projektu ideju realizēšanā. Mārcis Štrobinders, kurš savus padomus neliedz un savus idejas izteica konkrēti, lai projekts tiktu izveidots pēc iespējas kvalitatīvāks. Un tāpatās arī ar volejbolistiem mums bija tikšanās un saruna. Pašreiz projektā ir iezīmēti šie laukumi, ko mēs pārcelsim, un iezīmēti vēl divi papildus laukumi. Ar volejbola kluba treneri arī runāja par to, ka šis būtu tas projekts, ko varētu realizēt klubs, piesaistot līdzekļus, jo tas būtu tas, lai pie sporta halles mums būtu ne tikai divi volejbola laukumi, bet četri. Tā kā Talsu novada pašvaldības deputāti 1. jūnija domas sēdē lēma par 542 478 eiro liela aizņēmuma ņemšanu valsts kasē un arī līgumi par darbu veikšanu ir parakstīti, pirmie darbi pie stadiona rekonstrukcijas varētu uzsākties jau pēc pusotras nedēļas, jo nepieciešams sakārtot pēdējo dokumentāciju. Rekonstrukciju darbu izpildes termiņš ir 2017. Gada 1. septembris. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.